1950. gada 9. maijā Francijas ārlietu ministrs Roberts Šumans aicināja izveidot Eiropas ogļu un tērauda kopienu, kas arī aizsāka vienotās Eiropas projektu. Tās mērķis – radīt Eiropas valstīm kopīgas ekonomiskās intereses, lai veicinātu arī politisko integrāciju un izvairītos no jauna kara nākotnē. Lai kādas grūtības vienotās Eiropas projekts šos gandrīz 70 gados būtu piedzīvojis no kara, tas Eiropai ir ļāvis izvairīties. Par Baltijas valstīm kā vienotu bloku šajā Eiropas projektā vairāk Ilze Nagle no Briseles. Strīdi, kā veidot Eiropu tālāk un arī iekšējā grupēšanās, bijusi daļa no Eiropas projekta vienmēr. Pēc Eiropas ogļu un tērauda kopienas izveides tās dalībvalstis 6 gadus strīdējās, vai būtu nepieciešama arī kāda politiska kopība, līdz to tomēr ar Romas līgumu izveidoja 57. Gadā. 2008. Gada ekonomikas krīze Eiropa atnesa strīdus starp taupības aizstāvjiem ziemeļos un ekonomikas stimulēšanas un tērēšanas aizstāvjiem dienvidos. Bēgļu krīze iezīmēja plaisu starp Eiropas rietumiem un austrumiem, kas pretojās bēgļu uzņemšanai. Tāpēc šajā 28 dažādo interešu un vīziju ansamblī valstis sev meklē vienmēr sabiedrotos. Mana sajūta ir, ka arī mūsu kolēģi no citām valstīm, viņi jūt, ka Baltijas reģions, Baltijas valstis patiešām ir kopā. Es esmu gandarīts, ka mums katru reizi pirms Eiropadomes ir Ziemeļvalstu un Baltijas valstu tikšanās. Ar mums trijiem vien tomēr nepietiek, atzīst arī Latvijas premjers. Mums arī tomēr jāmeklē un jāskatās arī uz lielākiem formātiem. Taču atšķirībā no Benelux valstīm, kas vismaz ārēja Eiropadomas pasākumos, dažreiz demonstrē vienotību kopā sniedzot paziņojums, vai pat trīs lielās Eiropas Savienības valstis – Francija, Vācija, Itālija – arī kopā iznākot pie žurnālistiem, Baltijas valstu līderi nekad šādam simboliskam žestam nav saņēmušies. Vienotība, protams, nav un nevar būt pilnīga. Piemēram, vairākos jautājumos, kaut vai attiecībā uz Krieviju, Lietuva reaģē daudz asāk un ātrāk nekā Latvija un Igaunija, kuras Premjera partijai, starp citu, ir noslēgts līgums ar Putina vienoto Krieviju. Pat, ja jūs paskatāties politiski, tad Baltijas valstis tagad nemaz nav tik ieinteresētas iekšējā sadarbībā. Visas mūsu valstis ir ieinteresētas vispirms jau Skandināvijas valstīs, mazliet vairāk arī Vācijā, bet nevienā no valstīm neeksistē ideja, ka sadarbībai starp trim Baltijas valstīm būtu jābūt prioritātei un daudzos svarīgos jautājumos ir nesaskaņas. Smagnējā Rail Baltica tapšanas gaita, kur katrai Baltijas valstī ir savas intereses, savulaik nespēja vienoties par sašķidrinātās gāzes termināla atrašanās vietu un vēl ar vienu neatrisinātais jūras robežu jautājums starp Lietuvu un Latviju. Un tie ir tikai daži no piemēriem. Tas ir pieklājīgas attiecības, bet nav draudzīgas. Tās nav siltas attiecības. Taču uz āru Baltijas politiķi ir apņēmības pilni šo vienotību saglabāt un izmantot to kā politisko kapitālu, jo lielajā Eiropas politikā tas tiešām var palīdzēt. Kā ar Baltijas vienotību? Manuprāt, ja viena valsts ir mazliet priekšā, tas pārējām būs stimuls to panākt. Es domāju, ka jebkurā gadījumā mēs visi trīs būsim kopā. Ilze Nagle, Latvijas televīzija no Briseles, Beļģijā.